Re, viss ēters ir te! Jau sākusies autoceļu uzturēšanas ziemas sezona. Iepriekšējās diennaktīs uz autoceļiem vietām bija apledojums. Ceļu satiksmes drošības direkcija saka, laiks mainīt autoriepas. Likums paredz, ka ziemas riepām jābūt no 1. decembra, taču sniegs varētu būt jau šonedēļ. Direkcijā arī pauž, valdībai pieņemot jaunos ierobežojumus, autoservisiem jābūt izņēmumam. Ņemot vērā pēdējo dienu laiku prognozi un vakardienu, aizvakardienu, kad no rītiem ir apladojušas automašīnas, tad tas nozīmē, ka arī ir apladojuši autoceļi un vietām tie var būt slideni. Tāpēc CSDD aicina jau izvērtēt iespēju nomainīt vasaras riepas uz ziemas riepām. Autoservisu darbība, tajā skaitā arī riepu servisu darbība, nedrīkst būt tādā sarakstā, kas tiktu aizliegts.